Vakar florbolistiem bija svēki. Talsi trio, bet virslīgas ceturdaļa fināla trešajā spēlē pieveica ķekauniekus un tika paziņots par pasaules čempionāta rīkošanu Latvijā. Latvijas meistars sacīkstēs florbolā virslīgas ceturdaļa fināla trešajā spēlē Talsi Triobet komanda ne tikai sīvā ciņā pieveica savus pretiniekus no Ķekavas, bet Latvijas florbola savienības prezidents paziņoja satraucošo vēsti par 2016. Gadā Latvijā gaidāmo pasaules čempionātu florbolā vīriešiem. Pasaules čempionāti florbolā vīriešiem līdz šim ir rīkoti tikai 5 valstīs – Zviedrijā, Čehijas republikā, Norvēģijā, Somijā un Šveicē. Kā tas varētu skart Talsi? Būs jāstrādā kopā ar pašvaldību, ja, jo čempionāts līdzīgi kā hokeja ir dalīts vairākās grupās, ka mēs varētu arī izvirzīt savu kandidatūru, kādu no šīm grupām paņemt šeit Talsos. Tikai šeit ir viena tāda maza niansīte, maza problēma, kas arī būs jārunā ar pašvaldību tam līdzīgi. Mums zāles ir lielas un skaistas, bet mums trūkst sintētiskā seguma. Jo šāds segums maksā plus mīnus ap 15 000 lari. Kaut kāda cerība? Kā tāds uzgan saka, cerība ir spēdējā. Latvijas florbola savienība par tiesībām organizēt čempionātu sacentās ar Čehijas Republikas florbola savienību. Paredzēts, ka nākamgad 10. Pasaules čempionāts norisināsies Zviedrijā. Dace Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.